ārpus revanšas sanāca, cik varbūt grūti bija noskaņoties un atlikt tās emocijas atpakaļ pēc pirmās spēles virslīgā? Nu kā, ir tā, kad emocijas jau vienmēr ir. Nu, un grūti jau, protams, pēc tādas varējām, tā kā es jums pagājušais teicu, varējām vismaz nešķiet. Bet smagu zaudu bija un tad vienkārši bija grūti, bet nu, centāmies atgūties. Bija, kā katra spēle ir tā, kad jāizmirst un jāpagatavojas jaunai spēlē. Nu, un tā arī gatavojamies. Otrais puslaiks varētu teikt, ka bija labākais šajā sezonā nu, vispār? Nu, otrā puslaikā bija kvalitātes ziņā jā, jo tāpēc, kad otrā puslaikā iznāca jauns maiņas, vairāk spēka. Un mēs sākām tikai otrdien trenēties šo laukumu. Un spēks arī daudziem ir, kad vienkārši spēka nav. Un tad arī ar to pašu arī. Es domāju, ka labāks otrais puslaiks bija, tāpēc, kad iznāca vairāk spēlētāji ārā, kas tehniskāk, ātrāk. Ir tā, ka Vitālijs it kā par to Jelgavas futbolu runā, kas sit uz priekšu un tikai sit uz priekšu. Ir tā, ka viņš grib aizvien vairāk tādu arī kombinacionālu futbolu ar saspēli vairāk veidot? Viņš grib tādu futbolu, kas sākās no aizsardzības vairāk, kad aizsargi, centrālai aizsargi ir tie, kas mēģina taisīt uzbrukumu. Gribas jau, protams, man piemēram gribas, lai pussargi to spēlētājs, bet nu, viņš grib no aizsardzības sākt uz uzbrukumu. Ko teikt paši spēlē? Nu, skaidrs, mēs visi jau zinām un mēs tikāmies kādas ir spēles. Jā. Ar Jelgavas piedalīšanos, kad daudz iespēju nebūs. Un kurš izmanto, var teikt, pirmais savu iespēju, tas arī jā, uzvar. Principā, nu, spēle bija vienāda skaidrs, kad saimnietāji spēlēja lielu tā iekļūšana finālā. Un mums viņa vēl dārgāk bija jā, tā spēle. Nu, diemžēl nesanāca. Jācer, ka nākamgad mēs atkal pusfinālā Jelgavā. Trešo gadu pēc kārtas uzvarēsim un tiksim finālā. Было сомнение насчет готовности поля и насчет хорошего качества футбола. Учитывая, что предыдущая игра была такая, очень много борьбы было и меньше футбола, то сегодня как раз порадовал тот момент, что корректно прошла игра с хорошим судейством и поле не помешало сыграть в качественный футбол. Было много моментов, как с другой стороны, но сегодня мы заслуженно победили, переиграв соперника.